Turpinot īstenot valsts policijas struktūrālās reformas, no 1. Februāra jaunā modelī darbu uzsākusi valsts policijas Kurzemes reģiona pārvalde. Iedzīvotājiem ierasto 5 reģionu iecirkņu vietā ir 2 – Ziemeļkurzemes un Dienvidkurzemes iecirkņi. Līdz šim līdzīgas pārmaiņas reģionos ir piedzīvojušas jau valsts policijas Vidzemes un Zemgales reģionu pārvaldes. Par šo un arī citiem tematiem šorīt uz interviju mums pievienojas valsts policijas priekšnieks Armands Rūks. Labrīt! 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 Par struktūrālajām reformām jau to daļ, bet vispirms gribējām pajautāt aktuālu informāciju par dzērāju šoferiem. Likums ir mainīts. Sots ir stingrs, no 0,5 promiles iestājas krimināla atbildība, atņem automašīnu, bet neskatoties uz to, es tagad. Aģentūra Leta. Svētdien pieķerti 13 dzērāju šoferi. Pēc tam ceturtdien pieķerti 2 dzērāju šoferi un 2 narkotikas lietojušu šoferi. Un tā var uzskaitīt turpināt. Un policija jūt, ka sodu bardzība tomēr kaut kā maina situāciju. Nu, pirmie novērojumi janvāra mēnesī, būtībā pēdējās 5 nedēļas. Negribās būt pārsteidzīgam, bet kopējais samazinājums ir vērojams gan. Tomēr? Jā, ja mums pirms tam par nedēļu bija apmēram 70-80 gadījumi pagājušajā gadā, tad šīs pirmās 5 nedēļas šajā gadā ir no 53 un uz leju 48, 43, 42, pa pagājušo nedēļu 53. Respektīvi, ja salīdzinām janvāra mēnešus pagājušo gadu un šogad, tad ir 61 gadījums mazāk. Nu, tā kopumā ņemot, bet ir pagājis vēl salīdzinoši arī mazs laiks kopš šīs te normas ieviešanas, tāpēc ir ar tādiem pārsteidzīgiem secinājumiem šobrīd negribētos arī steigties. Starts cerīgs, cerams, ka tiešām tad arī turpināsies. Gribētos jau, lai tie mūsu cilvēki, kā saka, iedzerot, saprot. Jā. Lai arī, kā vakar Mērnieku laika filmā teica, nevar būt, ka bez Dieva ziņas tā dzīve ir radīta, ja tomēr pie stūra sēsties nevajadzētu. Ja tagad gan par struktūrālajām reformām šajos Kurzemes reģiona iecirkņos. Nu, tā plašāk izstāstot, ko šīs reformas skar, kas tiek veidots, kas tiek pārmainīts, kas tiek pārveidots? Jā, nu, tas laikam ir tas lielākais izaicinājums pēdējos šajos arī gados, ja tīri tā no policijas iekšienes runājot. Gribētos vairāk pieskarties pie tās sadaļas, ko redz sabiedrība. Tātad tas mērķis ir tiešām panākt, lai policija ir redzamāka, vairāk uz ielām, tuvāk iedzīvotājiem, vairāk brauktu pie iedzīvotājiem, nevis iedzīvotāji meklēt policiju tādā veidā, kad apmeklējot arī šos stacionāros iecirkņus, bet būtībā klātbūtne. Un tas arī ietekmē vispārējo to prevencijas efektivitāti un tā tālāk. Šobrīd Vidzemē, Zemgalē un Kurzemē šīs te pārmaiņas jau ir veiktas. Norit pirmie mēneši šajā darba modelī. Noteikti var ko var apgalvot un esam pārliecināti, par ko nekas nav pasliktinājies. Viennozīmīgi mēs jau vērojot tīri tādas statistikas datus, redzam pat uzlabojumus vairākos virzienos. Ir vajadzīgs laiks pārmaiņām, jo policistiem, kas strādā šajā reaģējošo policistu struktūrvienībās, viņiem arī drusku ir vajadzīgs laiks vairāk apmācībai, lai visi pilnvērtīgi spētu tās prasmes un zināšanas apgūt laicīgi un pielietot arī praksē, bet kopumā ņemot, mēs esam sapratuši, ka tas ir pareizi bijis šis te lēmums. Un ar laiku, es domāju, būtībā tuvāko gada divu laikā, viennozīmīgi mēs arī redzēsim tādos lielajos statistikas rādītājos, ka jābūt ir uzlabojumi. Bet, kā jūs teikt, paraksturojat? Jūs sakat, gribas, lai policisti vairāk brauc pie cilvēkiem, lai ir vairāk redzami, lai cilvēkiem nav jāmeklē policistu rokās. Nu, kāpēc tad līdz šai reformai bija tā, ka jāmeklē rokā, un kas tad īsti tagad ir mainījis? Sadrumstalota struktūra, šauras specializācijas, un kas šobrīd liekot kopā ar esošo cilvēku resursu vairs nav iespējami. Attiecīgi ir tie iztrūkumi, ja mēs tikai bijām agrāk sadalīti patruļpolicisti, ceļu policisti un tās saucamās operatīvās grupas, kas brauc uz noziegumiem, uz notikumu vietām. Nu, tas modelis pirms tam bija tāds, ja ir notikums noticis, nozakts velospēc, pieņemsim. Brīvais norīkojums, ko dežurants norīko, ir, pieņemsim, patruļpolicijas ekipāža. Viņi aizbrauc uz notikumu vietu, bet viņi
elementāri nu, teiksim, nav apmācīti uzsākt kriminālu procesu, veikt sākotnējās izmeklēšanas darbības, respektīvi viņi gaida no iecirkņa šo te operatīvo grupu, kas pieņem iesniegumu, veic notikumu vietas apskatu un tam līdzīgi. Šobrīd, nu, saprotiet, ka vēl spēc zādzība, kaut vai no sētas vai kaut kur pārkniept tā drošības ķēde vai tam līdzīgi, tā nav raķešu zinātne, ko nevar apgūt cilvēks, lai noformētu elementārās šīs te darbības un veiktu. Tad šobrīd šī struktūra varētu būt vienotāka un skaidrāka? Jā, nu viennozīmīgi. Tas arī ir mērķis. Tam ir pakārtot arī apmācību, gan jaunie policisti, kas mācās, jau mācās šo reaģējošo, gan arī esošie. Tātad tā ir arī karjeras izaugsmas iespēja, lielāks atalgojums, bet nedaudz ir plašāka, kā saka, šī kompetence. Jāspēja arī tik galā būtībā ar šiem 90% no visiem notikumiem, kas ir tādi salīdzinoši vienkāršie un lai iedzīvotājiem nav jāgaida ilgi un arī policists, lai negaidītu policistu, bet rīkotos. Bet tas nozīmē, ka nu, patiesībā savā ziņā tāds resursu trūkums ir novedis pie tā, ka darbs paliek efektīvāks. Tas ir, protams, cēlonis, un otrais arī ir, mēs skatāmies, ko dara arī citas valstis, kādā veidā efektivizē šo te policijas darbu, un tas nav mūsu izdomāts šāda pieeja. Tas ir arī ārvalstu ekspertu ieteikumi, un nu, mēs esam palikuši modernākie, tā jāsaka. Ja kādam gadījumā rodas bažas nu, par to, vai visi tie iesaistītie tagad ir kompetenti par visu un var darīt visu? Nu, visu pirmām kārtām viņiem nav jādara, tātad, ja būs notikums nopietnāks, tātad obligāti noteikti notikuma vietā ieradīsies eksperti, ieradīsies izmeklētāji, operatīvie darbinieki, atkarībā no nozieguma sarežģītības, tas vai nu būs reģionālais līmenis vai arī centrālais līmenis. Tagad šīs struktūrālās reformas, kā minējāt, ir iesāktas arī Vidzemē, Zemgalē, tagad arī Kurzemē, vēl viens reģions, Latgala. Divi vēl reģioni, Latgala, Rīga. Un Rīga, protams. Latgala, jā, tātad jaunajā modelī sāks darbu no 1. Marta. Šobrīd notiek tāda pārejas posmas ir, un savukārt Rīgā jau mēs kā iepriekš ar sabiedrību informējis, esam jau kriminālu policiju pārstrukturizējuši tieši Rīgas reģionu. Krimināla policijas pārvalde, priekšā ir kārtības policijas pārvalde Rīgā un, protams, šie tie iecirkņi arī. Tātad iecirkņu apvienošana nenozīmē, ka tiek kaut kādas likvidētas stacionārā šīs te policijas struktūra vienībā atrašanās vietas, bet tas nozīmē to, ka mazinājies ir priekšnieku skaits, nu Vidzeme pieņemts. Kur tie priekšnieki paliek starp citu? Uz ielām. Sāk strādāt. Jā, nē, nu, uz ielām. Nē, nu, tas ar tāds struktūrā paliek. Man tomēr gribētos teikt, ka nav jau tā, ka tie priekšnieki galīgi nestrādāja līdz šim, jā, un tam līdzīgi. Tā gan pamatā uzskatu vienmēr. Bet, protams, kad, nu, nebija gluži arī normāli, kad ir apmēram 50% nekomplekts un uz 20 policistiem 4 priekšnieki, nu. Nu, ko, taisnība. Un šonedēļ valsts budžets nonāks. Beidzot Saeimā, Saeima sāks to skatīt. Pieļauju, jums noteikti ir bijušas sarunas ar iekšlietu ministru Māru Kučinski par šā gada policijas darbu, par to, nu, ko tad gribētos, ko vajadzētu noteikti izdarīt. Varbūt varat atklāt, kādu solījumu ir saņemt no ministra, kas sagaida valsts policiju šogad? Ministrs pauž visu atbalstu dienesta attīstībai, tai skaitā valsts policijas attīstībai. Un absolūti ir pilna izpratne par tām vajadzībām. Un, man liekas, arī jebkuram cilvēkam iepazīstoties ar to situāciju, kas mums ir taisa darba vietās, infrastruktūra, ir skaidrs, ka tāda situācija nav pieņemama. Līdz ar to, ko mēs ļoti ceram, ka mums izdosies šogad Rīgas šajos iecirkņos, kas ir tiešām baisā stāvoklī cilvēkiem radīt jaunas darba šīs te telpas, kas jau ir ieplānotas, ieskicētas, gan Pārdaugavā, gan arī Rīgas centrā. Attiecīgi gaidam, kad tam jau nostiprinās šos te paredzētos līdzekļus, kas jau ir iezīmēti, un ceram, ka uz rudeni, līdz gada beigām mēs varēsim pārvākties. Tas ir tāds viena lieta. Otra lieta, protams, atbalsts arī visā šajā reformā, un daudz ir runāts, kā un kur un ko vajadzētu. Tas ir ļoti būtiski arī politiskais atbalsts šis te. Un protams, arī, kas mums ir milzīgs izaicinājums, tā ir mūsu šī te izglītības sistēmas arī reforma būtībā, ja tā var pateikt, šī te konsorcija attīstība, kas ir nodibināts un attiecīgi, nu, ceram, ka jau mums izdosies viss plāns un septembrī jau mēs jau konsorciju iekšējā drošības akadēmija ietvaros varēsim uzņemt pirmos jau studentus un gaidam jauniešus pievienoties cīņā ar
par iekšējo drošību. Bet cik liels šo pat labam ir nekomplekts valsts policijā? Ja mēs skatāmies pēc šī brīža šīs te mūsu štatu vietām, tad tie ap 22% 1680 bija uz 1. janvāru. Bet būsim atklāti, pēc reformas mēs esam plānojuši ap 1000 šīm te štata vietām, kuras ir bez finansējuma, viņas mazināt. Tas ir pilnīgi noteikti paredzēts. 1. jūlijā mēs reformu pabeigsim. Un būtībā mēs lēšam 10-12% ir šis nekomplekts kopējais. Tas ir 500-600 policistu mums būtu. Nu, jānostabilizējas un tuvākajos 3-4 gados jāmēģina tomēr pieaudzēt šī te mūsu cilvēku resursu saimu. Drošība ne tikai ārējā, bet arī iekšējā ir iezīmēta kā viena no šīs valdības prioritātēm. Mēs tad arī sagaidām, ka, protams, tiek pildīti šie te solījumi. Pavisam, sarunas noslēgumā tikai burtiski pāris vārdos. Krievijas agresija Ukrainā 12. mēnesis, tūlīt būs gads, kopš karš sācies. Kā ir ar likuma pārkāpumiem, kad tiek konstatēta, kad slavina Krievijas agresija? Nu, būtiski pavisam nesen bija šī te iedzīvotāja aptauja un kopējā aina arī sabiedrības doma ir stipri mainījusies. Un ļoti mazs ir tāds procents, kas arī lec laukā tā uzkrītoši, kas slavina vai attaisno. Būtībā jāsaka tā. Protams, ka mums ir sabiedrībā šie te slēptie cilvēki. Viena daļa, kas atsevišķos gadījumos, kad vai no alkohola reibumā vai tam līdzīgi izpaužas, bet kritisks nekas nav vērojams. Atsevišķi gadījumi tiek izmeklēti, katram rūpīgi pieejam. Un attiecīgi arī var pateikt, ka šobrīd situācija absolūti ir mierīga un stabila. Nu, kā tas ir būtiski. Sakos, un līdz, un kā minējām, iekšējā drošība viena no prioritātēm, ko valdība arī ir izvirzījusi. Paldies šorīt par sarunu. Paldies. Paldies. Armands Ruks, valsts policijas priekšnieks, šorīt pie mums.